Situācija, kas atdzīves atkritumu konteineri tiek slēgti ar atslēgām, bet laukumi iežogoti, Madonas iedzīvotājus un atkritumu apsaimniekošanā iesaistītos nebūtu neapmierina. Atkritumu konteineru sargāšana un slēgšana sākās brīdī, kad mainījās tarifa aprēķināšanas kārtība. Atkritumu apsaimniekošanas likums nosaka to, ka katram ir jāmaksā par savu saražoto atkritumu apjomu. Visus iepriekšējos gadus aprēķins tika veikts pamatojoties uz izdevumiem, kas radušies atkritumu apsaimniekošanas rezultātā, sadalot summu atbilstoši iedzīvotāju skaitam. Solidārs maksājums, neskaitot konkrēti, cik kurš tieši ir atkritumus saražojis un ievietojis attiecīgā konteinerā. Un faktiski tad nebija liels nozīmes, kurā konteinerā atkritumus cilvēks ievieto. Taču šāda kārtība daļu iedzīvotāji neapmierināja, un palīdzība tika meklēta patērētāju aizsardzības centrā, tiesībsarga birojā un citās institūcijās. Tika arī rakstīta sūdzības dažādām institūcijām. Un rezultātā tātad šis jautājums tika sāsināts un pašvaldībai tika uzdots sakārtot lietas, lai nebūtu šis normatīvs uz vienu cilvēku, bet lai notiktu samaksa pēc faktiski saražotā. Tarifa aprēķināšanas kārtība tika mainīta, taču problēma tas tikai sāsināja. Tajos atkritumu savākšanas laukumos, pie kuriem ir iespējams brīvi piebraukt ar auto, tika vesti atkritumu maisi gan no pagastiem, kuru iedzīvotājiem nebija slēgts līgums ar Madonas namsaimnieku, gan no kaimiņu novadiem. Taču maksa tika iekasēta no attiecīgās mājas iedzīvotājiem. Izveidoja situācija, ka dažas mājas maksāja zem eiro, uz cilvēku mēnesī un dažas maksāja 4-5 eiro. Lai ierobežotu nemaksātāju negodīgumu, tika uzstādītas novērošanas kameras, iedzīvotāji sāka slēgt atkritumu konteinerus. Lai arī atklāti runāt kameras priekšā neviens nav gatavs, visi uzrunāti atzīst, ka problēma šādā veidā nav mazinājusies. Ļoti nērti. Ar tām atslēdziņām staigāt un grozīt. Un kā ir ziemā ar tām aizsalšanām un visi nav problēmas? Ir kā neaizsals, bet tāpat jau cilvēki met blakus visus tos netīrumus un tikai bardaks vien ir. Nezinu, kā tur tie galā tie vedēji, cik vien to atslēgu tur līdzi ir. Kāds varētu būt risinājums, jūsuprāt? Nu, es pat nezinu. Risinājums visiem vienādus maksājumus un tā kaut kā. Šitais jau nerisina neko. Konteineru sargāšanā un pašu ērtībai dažviet tiek izmantotas arī mūsdienīgākas metodes. Šeit ir ar elektroniskā atslēga un katrā ziņā nav ar parasto atslēgu jāmokās. Pieliekam kartiņu attaisa vaļā un aiztaisa cietā, tā kā tajā ziņā ir ļoti ērti. Mums ir trīs mājas, kurām ir tie aizslēgtie konteineri. Es domāju, ka visi ir apmierināti. Taču, kā izrādās, konteineru aizslēgšana un iežogošana iezīmē jaunu tendenci. No atkrituma maisa tiek izmesti grāvī pie pilsētas robežas vai nomesti blakām konteineriem. Ja, lūk, ir aizsaluši šie te konteineri, iepari atnāk bērns, viņam ir problēmas attaisīt to konteineru. Ja? Viņš paņem tos, noliek atkritumus blakām. Ved no laukiem visi, kam nav slinkums, un tad tādas kaudzes te bija piegāses. Tagad it kā mazāk. Lai izbēgtu no antisanitāriem apstākļiem, Madonas namsaimniekam nācies ieviest sētnieku konteinerus. Mājas sētnieki viņus paņem, iemet savā konteinerā, viņš ir pilns, viņš ziņo mums, mēs izvedam un mēs pieskaitam un sadalam uz visiem šiem te konteineriem proporcionāli, kas tur ir šajā laukumā. Diskusija ap un par atkritumu apsaimniekošanu turpinās. Madonas novada pašvaldība kā labāko risinājumu redz vienotas nodevas ieviešanu. Mūsu piedāvātajā variantā katrs iedzīvotājs maksā nodevu, pašvaldība slēdz līgumu ar atkritumu apsaimniekotāju, pašvaldība ir pasūtītājs atkritumu izvešanai, un pašvaldība ir maksā apsaimniekotājiem, un attiecīgi risina arī visas konflikta situācijas, ja tādas rodās, un arī attīsta pati par šiem pašiem līdzekļiem atkritumu apsaimniekošanas sistēmu, dalīto vākšanu un citas lietas. Priekšlikumi likumdošanas grozījumiem atbalstu no guvuši te jau 2 gadu garumā. No ar visiem skaidrojumiem tie iesniegt arī jaunajai valdībai. Mēs nepastāvam uz to, ka tā būtu obligāta kārtība visiem, bet kad pašvaldībai tik dot iespēja, ja tiesības šādu sistēmu piemērot. Jautājums, vai grozījuma likumdošanā tiks pieņemti un kā tiks risināta madoniešiem tik aktuālā problēma, paliek atklāts.